Dāvida dziesma. Tam kungam pieder zeme un viss, kas to piepilda, zemes virsus un viss, kas uz tā dzīvo. Jo viņš zeme virs jūras nostiprinājis un to pacēls virs ūdens straumēm. Kas drīkst kāpt tā kunga kalnā un kas stāvēs viņa svētajā vietā? Kam nenoziedzīgas rokas un skaidras sirds, kam prāts nenesis uz nīcīgām lietām un kas ar viltu nezvērē, tāds dabūs svētību no tā kunga un taisnību no Dieva sava pestītāja. Tāda ir tā cilts, kas pēc tā kunga vaicā, kas meklē Jēkaba Dievu vaigu. Jūs vārti, paceliet savas palodes un topiet augstākas, jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņši ieiet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs stiprs un spēcīgs, tas kungs varens cīņā. Jūs vārti, paceliet savas palodes un topiet augstākas, jūs mūžīgās durvis, lai godības ķēniņš ieiet. Kas ir šis godības ķēniņš? Tas kungs Cebots, tas ir šis godības ķēniņš.